No 1. septembra valdība plāno īstenot atbalsta sistēmu Latvijas iedzīvotājiem, sagaidot ekonomisko krīzi, strauju cenu kāpumu visos segmentos – elektrība, gāze, degviela, pārtika un viss pārējais. Premjers Krišjānis Kariņš RTV ziņām definēja, ka viņaprāt atbalsta kritērija jābalsta uz faktu, cik naudas saņem katrs Latvijas iedzīvotājs un tad pēc dažādām kategorijām sniegt palīdzību. Es sagaidu, ka mums arī piedāvās, teiksim, viņas parasti sauc par kvintilēm, tur sadala algu saņēmējs, nu, piemēram, sadalam 5 daļās, pirmajā daļā, cik ir pie tādas, tādu un tādu līmeņu. Un tam, vai mēs atbalstam pirmo un otro un trešo, vai pirmo un otro, vai tikai pirmo, un vai mēs droši vien atbalstam pirmo ar vienu summu, otro ar mazāku summu un trešo ar mazāku summu un ceturto ar nekādu summu. Un tātad šis ir tas, kā mums jādomā uz valsts iedzīvoju. Tas ir jau tas, nav tas, vai tu esi, vai tevi ir daudz bērnu, vai tevi ir viens bērns, bet jautājums, cik tam bērnam ir mēnesī, ko izdot. Ja ir māte ar vienu bērnu, tātad tie ir 2 cilvēki no viena alga, ja ir māte ar 3 bērniem, tad tas ir 4 cilvēki no vienas algas. Tātad aprēķini un atbalsts tiktu veidots nevis pēc demogrāfijas grupām vai kādām citādām, bet gan tieši uz ienākumu apmēru vienai personai. Pēc tam, kad valdībā nākamā otrdien labklājības ministrs būs iesniedzis priekšlikumus, notiks diskusijas ar pašvaldībām, uzņēmējiem un citām pusēm, bet galvenais – valdība plāno pieņemt lēmumu, kas stāsies spēkā jau 1. septembrī. Mums būtu jāaprēķina tas, kas derētu nākamai apkuras sezonai. Faktiski ne tikai līdz gada beigām, bet uz nākamo apkuras sezonu, vai tas būs marts vai aprīls vai maijs, bet to mēs varam aprēķināt, un ir pilnīgi iespējami, ka tie skaitļi vai tā atbalsts summa varētu mainīties, vai viņi varētu būt pieaugoši, ja notiek šis, un dilstoši, ja notiek kas cits, un to varētu vai nu piesaistīt inflācijai, tātad cenu pieaugumam vai energocenām. Kādi būs labklājības ministrijas priekšlikumi pabalstiem, tas šobrīd netiek precizēts.